Re, viss ēters ir te! Krievija grib Ukrainu bez ukraiņiem, bet tas nenotiks. Tas nenotiks tāpēc, ka mēs esam kopā. Tā sagaidot Latvijas delegāciju Ukrainas galvaspilsētā, sacīja Kīvas mērs Vitālijs Kļičko. Interviju ar viņu redzējāt pirms mirkļu un to vēlreiz var noskatīties portālos Replay un LSMLV. Īpaši Kīvai noderēs Rīgas dāvinātie autobusi, kas Ukrainā ieradās kopā ar Latvijas delegāciju. Vairāk Ines Strazdiņas un Olafa Persevica, sižetā no Kīvas. Brīvprātīgu Latvijas šoferu līdz Polijas robežai gādāti un pēc tam daudzus kilometrus vēl pa Ukrainas zemi vesti. Tie beidzot ir te. Rīgas domes dāvinājums Kīvai 10 Rīgas satiksmes autobusi. Turklāt pilni ar Latvijas cilvēku siltumu. Atsaucoties pašvaldības un fonda Ziedot LV aicinājumam, autobusi piepildīti ar saziedotām mantām, pārtiku, higienas precēm, mazuļiem nepieciešamo un citām lietām, kas palīdzēs Ukrainas cilvēkiem pārdzīvot ziemu. Autobusi pagaidām atvesti uz Kīvas domes pagāmu, kur tos personiski sagaidīja Kīvas mērs Vitālijs Kļičko. Sagaidīšana silta un emocionāla. Nice to meet you. Vice Mayor. You are brave nation and unique nation, because you opened Latvian hearts. You opened hearts in all the world. Jūs esat drosmīga un unikāla nācija, jo jūs atvērāt latviešu sirdis. Jūs atvērāt sirdis visā pasaulē, un mēs zinām, ka Ukraina uzvarēs, un es par to esmu pārliecināts. Rīga vienmēr ir un būs ar jums. Slava Ukrainai! Permogu za vami, permogu za nami. Riga was, is and will be with you. Slava Ukraini! Mīrojam slava! Autobusi būs būtisks atspaids Kīvai, kas zaudējusi daudzus no saviem transporta līdzekļiem, un šie tulīt dosies Kīvas ielās. Laikā, kad Krievu armija bija okupējusi Irpiņu, Buču un citas Kīvas piepilsētas, autobusi ciet apšaudēs, vedot laukā cilvēkus. Šis papildinājums pilsētas autoparkam ļaus Kīvai ietaupīt un atvēlēt līdzekļus citām vajadzībām. Uz Kīvu atceļojas arī Latvijas iedzīvotāju Māra un Alises dāvināts ģenerators un siltas zeķes, apliecinot atbalstu Ukraiņiem augstajā ziemā. We don't know what is standing ahead. Maybe it's still maybe and I hope I'm wrong. The worst is yet to come. Mēs nezinām, kas vēl gaidāms, un es ceru, ka kļūdos, bet iespējams sliktākais vēl priekšā, jo Krievija mobilizē 500 tūkstošu karavīru. Taču mēs daram visu, ko varam, lai jums palīdzētu, un šeit jums ir ģenerators, ja nu pazūd elektrība, un šis dāvinājums ir no Māra un Alises. The occasions, if you don't have electricity, and Māris and Alise. Yeah, and this time we know exactly what's the name of these persons who are donating this. Vēlāk sarunā ar Latvijas delegāciju Kļičko arī pastāstīja, kas vēl Ukrainai nepieciešams, kā pilsēta sadzīvo ar elektroenerģijas pārāmumiem pēc Krievijas intensīvajiem uzlidojumiem, kā arī atzina, ka Kijeva neizslēdz iespējumu Krievijas atkārtotu uzbrukumu. Taču pilsēta ir gatava visiem iespējamiem scenārijiem, jo Ukraiņu gars ir nesalaužams.